Atklāja Latviju no jauna, Latvijas mobilais telefons, VFS Films un Latvijas televīzija piedāvā. Redījums te, dublis viens. Saucās mammu vēl 5 minūtes. Tā ir Jāņa Jaunsudrabiņa vārdā nosaukt, tā ir neredz vidusskola. Tu dežūrē ierīcā kādreiz skolā? Dežūrē. Es arī. Vidusskolē vispār tik nāk virsū, tā ir jaunsudrabiņš no galvas jāzina. Zini? Jaunsudrabiņš no galvas, ne? Lazies, bet... Balto grāma. Zini, ko mēs eksaminēsim šodien? No. Es esmu zinu, ka jaunais režisors Reinis spēle būs atkal ērgļos. Netālu no brakiem, no blaumaņu vietas. Un tur esot kaut kas, ko piedzīvot 12 metrus virs zemes. Savukārt, es zinu, ka Santa Binde man šodien eksaminējas Maskavas Forštati. Viņa mēģinās satikties ar dabu pilsētā. Redzēs, kā viņa tas sanāks. Maskavas dabu. Vēros putras. Un jās ar zirgiem. Maskavas Forštatā. Labu apetīti. Lai veicā. Mani sauc Santa. Esmu divu bērnu māmiņa. Beidzot ir pavasars, tādēļ skatīšos, kā Rīgā mostas daba, bet pirms tam tikšos ar putniem. Putnošana tā ir tāda interesanta nodarba vismaz tiem cilvēkiem, kuriem ir interese kaut ko meklēt, vērot, pētīt. Rīgas ir gan liela upe, gan daudz ezeri, gan jūras piekraste, gan meži. Pāri Rīgai iet tādā putnu migrācijas trase. Pavasari un rudeni pāri pilsētē lido starķi, dzērves, plēsīgie putni. Tur var nekur nav jāiet, vienkārši var skatīties augšā. No balkona izskauj, izskauj pārā. Jā, tā saucamā balkona ornitoloģija. Tu var sēdēt balkonu un skatīties, kā lido pāri pilsētē putni. Rekord mums ir atpeldējuši divi gulbi. Ir redzēt vairāk gadījumu, ka mēs zinām, ka gulbiem ir pāris. Pēc tam situācija, kad pavasari atlido viens. Ja viens uz to pusi aizlido, viens uz to viņi neatrod pēc tam viens otru. Un tad vairāk gadiem bija, kad viņi satikās, mēs redzam, ka tas numurs atlidojas. Un kā viņi tur priecājās, visu laiku sirsniņas taisa un redzēt sirsniņa taisa. Vai, cik mīļi! Nu var redzēt, ka viņi vienkārši kaut kur viens aizlidoja ne uz to pusi, pazaudēja viens otru un satikās šeit uz vietu. Neticam. Jā. Re, kāda gredzena izskatās. Sākas ar to, ka tur ir Latvija Rīga. Jā. Nu jā, mēs varētu to nolasīt no attaluma, to gredzentiņu, tādiem melniem būtu. Un tas ir tā kā putnam pase. Jā. Tu redzēt, piemēram, gulbis. Vai dieniņ! Te viņš svēr aptuveni 10-15 kg. Bet viņš tagad ir diezgan dusmīgs. Nu, uzvedās mierīgi viņš.
varat pačāmdīt viņu tā draudzīgi. Kolosāls, cik viņš biesis. Redzat, mierīgs tāds. Nu, mierīgs, apbrīdojam, mierīgs. Man 25 tūkstoši spalvu. Tik tāpēc mīksts. Viņš pa ziemu var te ziemot, kad ir mīnus 20. Kāda vispār atbildība barojot putnus? Tādiem gulviem labākā tāda tīra baltmaize bez nekādiem piemaisījumiem. Nu, grūti to apstrādāt, teiksim tā. Pie tām nu, nedrīkst dot, protams, nekādus čipšus, kaut kādus saļus. Nezinu, maizītes. Kas ir sarežģītākais putnu nosaukums? Nē, nu ir tādi sakat... nosaukumi, kuri it kā loģiski, un mēs saprotam, no kā, nu tad lauku cīrulis, nu es kā cīrulis, dziesma lauku, bet nu tādi nosaukumi, ka melna puskuitālā. Melna mēs zinām tādu, kuitāla ir tāds putns, bet kāpēc sarkanas krāsas putnu nosauca melna puskuitālā? Nu, latviski tas, nu, grūti saprotams, pie tam merkaziņā. Ja jūs būtu tur mieru uzspēlēt kādu spēli ar mani. Kurš pirmais sajauks? Cekuldukuris. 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 Nu, kur jūs citur redzēsiet? Nu, saules putnus, kas nebēg prom uzreiz nelido, bet nu, pienāk klāt, paņem nu, tevis maizi un zoodārza, piemēram. Kur ir vislielākas cilvēku masas tur atrodas? Pie pērtiķiem un pie lāčiem. Pērtiķiem skaits, visi grib atrast līdzības, bet pie lāčiem, tāpēc, ka lāčus, nu tā nedrīkst teikt, bet lāčus pievaro. Cilvēki nāk uz gulbiem, bet reāli dabu maize vēl kāds 10 citas putnu sugas, kas tur atrodas. Tur. Rīga tā ir jau tradīcija un nu, vairāk nekā 20 gadus, jo gulbi ne visu laiku neņēma maizi. Kāpēc tas ir mainījies? Gulbiem bija tāda situācija, ka viņi pie mums neziemoja. Nu, tad gulbi ļoti liela skaita mīra vienkārši. Pakāpeniski notika tā, ka gulbi sākuši ziemas laika ņemt no cilvēkiem maizi. Tas jau 90. Gados bija. Un 2000. Gados parādījās jau tādi gulbi, kuri nu, faktiski visa gada garuma jau nebaidies no cilvēkiem. Rīgā, ja mēs salīdzinām ar citām vietām, Rīgā gandrīz visi gulbi ir droši. Tātad mm-hmm. gandrīz visus var pievarot. Bet citas vietas, ja mēs aizbrauksim aizpilsētas, kaut kur uz Kaņieri ezers, Engures ezers, tikot gulbi tur red cilvēks, viņi pelt prom. Mums kā iesācējiem internetā vai aplikācija veidā, kas šobrīd ir vienkārši viskaut kur internetā... pieejams. Šobrīd ļoti populāra lapa dabas dati. Tur ir kurš cilvēks, kas ir vēro putnus, kas kaut ko nofotografējas, viņš var ielikt savu novērojumu tur iekšā. Un jā. Es pēc viņam patiks, ja viņš nevar pats notiek, kas tas pats putnus, jebkuru dzīvnieku. Cekuldukuris. Putnu vērošanas turnis atrodas Daugavas promenādes galā. Ķengaragā Daugavas krastmali ir neticami sakārtot vieta, kur pavasarī noteikti jāķer pirmā saule. Nu, tas ir vēl novēroši priemot šeit. Putnus, debesis, ūdeni, cilvēkus. Vienkārši skrienot cilvēku visu laiku starp foršāki. Kā tu nokļuvi līdz šeienai, jo es šeit esmu pirmo reizi? Skriešas. Kā es šodien, kad promenāde ir uzcelta? Kad viņi ir uzcelta, tu zini? Es neatceros. Tu biji mazs, ko visi? Jā. Jā, tik sen jau viņi ir. Un kā promenāde vakaros, te ir romantiski ar meitini atnāk pastājās? Jā, diezgan, jā. Te suņiem draudzīga vieta, vai ne? Jā, jā. Daudz meitenes iet garām un skatās. Wow! Es izbaudu darbu šeit. Paldies, ka skatāties mūsu raidījumu un nojojat pēc mūsu ieteikumiem. Ļoti labi. Ja už hažu 4. mēnesis, ļoti labi. Vai katru dienu jūs staigājat? Nu, pašķi každā ūtra. Sveņa tāpēc zala atar každā ūtra. Katru dienu vajag nojot un jums veselība uzlabosies. Es ar kājām nāc. No centra? Jā. Cik ilgi jānāk?
tā neskatījos, kaut kur minūtes 40. Promenādē var staigāt, vērot māju dzīvniekus un putnus, bet kādēļ bērniem nepieciešams kontakts ar dzīvniekiem? Uzzināsim tepat Lielrīgā pie Inču kalna esošajā jauno jātnieku skolā. Tas ir Krištof, Vesraubiņas, īsāks ar otkrīksis, vieglāk izrunāt. Apskaties, tagad tev krīksimā ieļāk. Un arī mācīt lietas kā iekšā. Svarīgi ir viņus tā kā sapazīstināt, lai nu, kas jā, ar tad, ko. Tad jau viņš vismaz zina, kas tas tāds ir, kas viņam tur apkārt staigā, kas uz viņu skatās, kas viņu bužina, kas viņam augšā tur kratās un iemās. Tagad sēžam taisni. Pie datora mēs nesēžam, mēs sēžam zirgā mugurā, taisnu muguru, jā? Ja? Vai poni ir tie pirmie, ar kuriem sāk savu jāšanas mākslu apgūt? Šitādi maziņi ir, jā. Jo tie ir, nu, viņa auguma taisni, tas zirdziņš, un tad poni vienlāk ir tik galā viņam. Tā kā jums, piemēram, būtu kājas pa zemi jūktas, jums viņš nedarās. Bet viņš var man panest? Viņš var panest. Tas būtu tā kā cūku, jā. Nu, gandrīz var. Kāpēc bērniem ir būtiski saskarsmi ar zirgiem? Ir kāds dzīvnieks, par ko tev rūpēties. Viņš saprot, ka zirgam jābūt tīram. Ir dzīvniekam arī sāp, tāpat kā viņam kaut kas sāp, jo tur izdari pāri. Atbrauc sestdienās, svētdienās, grib bērnus atvedt, vienkārši to zirgu pavarot. Nu, iemācīt to burkānu iedot, papaiļāt to zirdziņu un maizīt iedot. Tas jau uzreiz par to, ka tu atbrauc zirgu pavarot, tev maksu neprasīs. Nu, ko māja grib pamēģināt arī ātrāk? Pamēģinām ātrāk. Jā, palikšosim. Jā. Es tevi es biksēm turēšu, lai tev nav bailes jākās, un Kriksis skries mums uz rīt, ja? Nu, skrienat. Es pastāvēšu, paskatīšos. Un tu stingrā rokām turies. Tagad būs katru sestdienu jālūt. Tu būs jātniek? Jā. Patikās, ja? Tu sevišķi skriešu, vai ne? Vēl gribi? Vēl bišķi. Labi, vēl aplīti. Labi. Tiksi! Uzliec cukuriņu tagad viņam. Negribu. Mēs abas divas kopā dosim. Tev tās bailītes ir jāpārvar. Iztaisno savu sauviņu. Pirkstiņu šitā stingri kopā. Iztaisno šitā sauviņu. Bet pirkstiņu stingri kopā. Nebaidies. O, redzi? Redzi kā. Tu nedrīkst šitā dot. Jā, tā nevar. Tā viņš paņems pirkstiņu stavu. Nu redz, nu iekoda. Nu redz, ja pareizi dod, tad neiekoda. Tas tik sometimes. Es zirdu tevi, tev arī pareizi, jā. Tas tik sometimes. Saprotu tevi. Lūdzu. Apmierināta. Īstais vārds viņam ir Grengiro Deva, bet nu... Viņš tā... ir kaut kāds spāns vai itāls. Es viņu kaut kā pasaukt īpaši varu. Nu jā, vienkārši, nu tā kā zīme viņam nāks līdzi. Krenc, krenc, krenc. Liecies uz leju un mēģina aizsniegt savu pirkstu. Nē. Var. Nē, var. Var. Tā vecis pie cegales klāt. Var. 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 Visu cellītu var nodzīt mierīgi. Jājot ar zirgu. Jājot ar zirgu, jā. Džekijam ir alus vēders. Ja viņi dzēra mīlu alu, tad droši uz zirgiem un nodzīsim. Pleci atpakaļ. Un nekas, viens, divi, viens, divi. Aiziet, nojuka, ķerakal. Ķerakal, viens, divi. Vo, ļoti labi Santa mālacis. Reiterapija. Zirgam ir tas siltums, ja tu pabāzi roku tagad te apakšā zem segliem. Jā, ļoti siltums, silts, ļoti silts. Tad vat, bez tiem segliem jājot, zirgs izdala to siltumu, kas iet uz taviem muskuļiem. Jā. Un otrs ir tagad, kad tu staigā soļos, tu jūti, kā viņš tevi kustina. Mhm. Bez segliem viņš tevi izkustina vēl vairāk. Jā, pavisam. Un tas ir tas, kas vat, bērniem ir vajadzīgs, kam, lai to muguru kaulu viņiem pakustinātu. Un ietrenētu. Tagad, kad es jau māku, vai es varu jau te pārlikt? Es ļoti gribu pārlikt. Nē. Tā
vai katrai sevi cienošai sievišķīgai sievietei, nu, ja ne reizi gadā, tad vismaz reizi mūžā ir kailā jāizjāja ar zirgu. Tas ir kā pati vēlās, nu es piemēram nejāt. Bet es kā Dona beižu. Jāiet cauri kailai uz zirga, mēs varam uztaisīt tādu, kura vēlās ļoti droši. Tā kā esmu divu bērnu māmiņa, pa pliko šoreiz noteikti nejāšu. Toties zirgs manā blociņā gan tiks atzīmēts kā lielisks pretstres un pretcelulīta līdzeklis, bet Inčukalns kā kolosāla vieta, kur to visu baudīt. Latvijas mobilais telefons atklāja Latviju no jauna raidījumā te. Ja garažā vai pie rokas neatrodas kāds zirgs, var doties pastaigā. Es gribu redzēt, kā Rīga mainās, izejot pusstundu pārgājienā no Rīgas centra, teju līdz pašam Krastmalas molam. Staigāšu ar arhitektu Zigmāru Jauju, lai viņš man parāda, ko Rīgā var jaunu klāt rīdzinieks. Šeit piemēram mēs redzam kaut kāds baigās centrā, kas viņas ir celuši bagāti. Īpašnieki sev piesaistījuši arī tā laika labākos, nu, varbūt arī dārgākos arhitektus. Ja mēs iesim tālāk, šajā redzēsim, kā viss sāk lēnām mainīties. Tad pārējais pāris Čaka ielai, es jau ieeju tādā nedaudz citā pasaulē. Vairāk arī šī Jugend stils tur sāk parādīties, kas tajā laikā arī bija tāds jauns stils. Kur ne visi gribēja. Liels mīnus ir durvju kods, jo kāpa telpas daudzām mājām ir vienkārši burvīgas. Dažreiz, ja es eju ar fotoaparātu, es skatos, ka durvis kaut kur nav aizvērušās, tad es ieslīdu iekšā, safotografēju un tad ielieku tādā blogā. Un tad, tev ir savs blogs? Nu, tas ir tā kā bloks, viņš sazās paslēptā Rīga. Facebookā šitajā mājā Ģertrūdes ielā 91 ir ļoti instanta kāpuma tā, bet es nezinu, vai mēs viņā tiksim iekšā. Tiešām, ka netiksim. Pagaidi. Vienmēr var redzēt. Tur ir viena kāpuma telpa, un viņai it kā aiz sienas ir vēl viena tāda pati. Un tā kā atrodies tādā dīvainā situācijā, ka tev ir tāds tā kā viens attēls un reālais spoguļa attēls vienkārši aiz sienas. Tās, nu. Nu jā, šitien es ar citu. Magic fingers! Te mums ir viena kāpuma telpa, un te ir loks, un ir otra kāpuma telpa. Un tā sajūta ir tāda, ka tas būtu spogulis, bet... Bet tas nav spogulis. Tā kā pie tādas aizspogulīs atrastos. 100 gadi tām, vairāk pat 120 gadi tām flīzēm, jā. Nu tādā sešstūrīgā formā. Un šeit arī ir padomlaika arhitektūra, bet arī savā ziņā viņi kaut kā ierakstās šitajā videi. Mazā franču salona frizēta tava. Tur taisa franču frizēta. Jā. Tas ir taisnais no Francijas tieši. Šitais. Jā. Tur ir necila ieeja uz Ģertrūdes ielas teātri, kas ir pagalmā. Jocīgi, ka nav nekādas, nu, izkārts. Re, kur ir. Bet tas savā ziņā to vienkāršību arī raksturo viens no manām mīļākajām flīzēm visā Rīgā. Nu, viņām ir tāds raksts, kas nav tik ļoti raksturīgs, viņš nav tik geometrisks, bet tāds brīvāks un ļoti foši kārtojas. Jā, te, nu, te jau ir tāds klasiskas šitāds ainīs. Kas tam arhitektūra domā? Tās pļāvņikas normāļņi domā. No. Kaņieši? Kam lūdzu? Kam... Vārti uz Maskačka. Vakaros, manuprāt, bīstams tunelis, bet nu, tā, pa dienu man nekas tādā nav gadījies. Viņam ir tāda slikta slava, it kā vismaz tāda lokālā sliktā slava, ka viņš saucās Rezģivalka. Te nav vairs tā centra, tas varenums, kas tiek demonstrēts. Te vairs nav tik izsmalcināts, detaļu pārbugāts mājas. Kaut kāds Jugend stila noskaņas, bet tajā pašā laikā augšā tajos frontonos, tajās izbūvītēs ir kaut kas no klasiskām formām vēl ievīts iekšā. Man šitā māja ļoti patīk, ka viņi tajā laikā varētu arī būt novērtēt kā nepārāk veiksmīgs arhitektūras piemērs. Visu laiku bija tā parādes, fasāža Rīga, bet tad, kad visi jau pie tā ir pieraduši, meklēja kaut ko jaunu.
Un tāpēc lintējos pagalvās iekšā, jo tur tiešām. Varbūt turistam parastajiem ar fasādēm viņš pirmo reizi atbrauc pilnīgi pietiek. Jā, jā, jā. Tā ir jauns veids, kā iepazīt savu pilsētu. Jā, jā. Pilsētas nomalis ir tādu sēkļus, bet viņa īstenībā ir ļoti sena. Viņa arī vairāk kā 100 gadus tajai mājai. Mums ir tāda tradīcija, ka mēs ar ģimeni arī izbraucam brīvdienās un apskatām tādu rajonu. Tad šī Jersikas iela ir viena no tām ielām, kur mēs atgriežamies vairāk. Nā, jā. Vienmēr daudz un garām mēs vienmēr paskaties. Šī ir ļoti skaista. Viņa ir 1882. Gadā celta, un viņai ir saglabājušās visas oriģinālā fasādes apdare. Ну какая тут уже архитектура, тут барахло остался, кто богатый, тот свои там обновляется. Я была и в центре, и тут, и везде у меня хорошо. Šitien jau vairs nevar pateikt. Šitien ir kaut kas tāds, drīzāk tāds eklektisms, kaut kas no klasicisma arhitektūras, tādiem klasiskākiem elementiem, kā tur tie visi kapiteļi, pilastri un atlanti, kas balsta to pārkari. Jūgens stilā to neatradīs šādā izpildījumā. Izstāst tā kā filmā Big Lebowski. Kā cilvēki apkārtēji reaģē pret to, ka jums ir nevis... Donas visu rajonu vīt. Tas ir kaut kāds īpašs šai populārs dzīves. Nu tā, da. A tad nav visi birūt. Papa, mama jēst, visi birūt un jīk, visi hodzēt. Iepazīstieties jaunais Maskavas ielas dzīvnieciņš, simbols. Za dītīs strašni, čest. Видите же, в прошлом году здесь дядька голый бегал. Да, нормально. Наши дети просто... Ну, наши дети все испугались. Не, ну, они говорят, что это игдену, да, игдену, но... No. Es esmu tām no tāds apbrīnošanas un tādām lietām. Rīkdienas rutīn, jā. Kāpēc tu ieteiktu cilvēkiem doties vispār iepazīt Rīgu no otras puses? Es iesaku vienkārši pasteigāties un tiešām pārsteigt sevi, ka tad, kad tu eji pa to Ģetrūtes ielu un tu jūti, ka tā vide mainās, varbūt tieši tur arī tas tā sals, ka tev mainās, ka tu redzi tās izmaiņas. Kā brauksi mājās? Nē, es jau braukšu ar tramvaju, jo man centrā ir darbs. Jā, es esmu jāpaņem atstāt tos lietas. Jā, labi. Mana mīļa labā, mani varbūt citi aizstās, tevi neaizstās neviens. Tevi neaizstās neviens. Mēs esam mūsu Volvo tādu māciņu ielikt, reku bagāžnieci ielīdzi, kas esi mīļiņš. Skatās, māc ir lielopu cienītāji. Pasties, kas vēl lielopu, tas jau pasties kāds Volvo. Patīk, ka tu liek mazais spēlētājs. Mazais spēlētājs labāk. Es savukārt esmu liels lielopu cienītājs. Bet latvieši taču īstenībā ir vēsturiski cūkēdājs.
suķi nokaut, sivēnus tur baro un gaida un visi saimi sasēdus apkārt. Bet šīm, paskaties, Latvijas ainava dar. Viņas piestā, viņas iederās. Gan uz ēns. Sveiki, Madara Kaspars. Čau, Marta. Čau, Gustavs. Dzirdēju te radio. Te vairāk mazāk ir kā hobija lopi. Viņi tikai smukumam ir. Divreiz lēnāk aug nekā īstie gaļstopi. Kanāt augšā. No sākuma uz lauka es domāju, o, ganu zēns atnācis ciemos. Beigās izrādās pats saimniekdēls. Kaspars, jauno laiku zemnieks. Vai zemnieks parastais, kā tu pats sev sauks? Vienkārši latvietis laukos. Bet Latvijā lauka ir daudz brīvas vietas. Ir, kur skaties? Jā. Kāpēc, kāpēc tieši šeit un kāpēc tieši ar ragainajiem? Nu, tas jau nav manis nebija atkarīgs. Tas ir dēļ vecākiem. Vecāku mājas. Līdz ar to vectēvs te dzīvoja, te tēvs. Un tevs sāka riskēt 97. Gadā ar šiem gaļas lielopiem, jo tajā laikā neviens par viņiem nezināja, un visi bija šausmās, ka viņi ievada pirmos govis no Baltkrievijas, un ka visi uztraucās, ka viņi dzīvo ārā, un tad tur rakstīja sūdzības uz pagastiem, lai brauc un tā kā liek sodu, kā var dzīvnieks dzīvot ārā, jo pienu govis visi pieraduši, ka siltās kūtīs. Es pa to laiku, kamēr meklēju savu vietu Latvijā, braukāju pa visu pasauli un sapratu, ka tas pats ir jāuztur, ko vecāki ir sasnieguši, bet paralēli, kamēr vecāki vēl ir darbspējīgā vecumā un spēcīgi, man ir savas idejas, kādu ko darīt. Un es paralēli tepat blakus rīkoju lielo pisoles. Labi, tā, Martai vajag būli. Un es esmu būlis. Okay. Un tagad viņa tas, un es te esmu tagad būlis, un tu tagad esi tas mans saimnieks, un Marta ir tas, kurai to būlu vajag. Nu kā tu mani izsolīsi? Kāds notiek? Ieved iekšā, tad cilvēki stāvlī no 40 līdz 100 saimniekiem atbrauc. Nu, ir tā, ka ir citi uzpircēji, kas pa to dienu izpīpē veselu paciņu. Un es bļauju, jā, es ļoti ātri runāju. Tad pirmo reizi, otro reizi, es tomu, ka viņš atkal grib redz, ka tas konkurents līdz nopras. Viņš pēdējā brīdī atkal paceļ, un atkal tas aiziet no sākuma, un atkal viss turpinās. Tas ir kā šovs. Bet tā ir nopietni, kur tu domā, tā ir. Var... Viņi dara, ko viņi visu dienu skatās tajiem buļiem? Jā. O, kovboji brauc tiem? Kovboji? Nu, nē, tas tik filmās ir un Amerikā. No kuriem brauc pēc tās, no kurām ārzemēm? Nu, brauc no Beļģijas, no Vācijas, no Holandes, no Spānijas, no Itālijas ir braukuši. Tie pavāri, kas brauc, kas tie ir? Nē, tie brauc zemnieki, jo viņus vēl jānobaro. Viņi tas ir tikai pusi ceļš. Latvijas ainavā ir tā, ja tu lauku nekop, tad aug zāle, ja tu vēl viņu nekop, tad ir krūmi, ja tu viņu vēl tālāk nekop, tad ir mešs jau. Ne. Bet kāpēc Latvijas ainava ir labi, piemēram, taviem lopiem? Nu, ne tikai maniem gaļas lielopiem. Mums ir visi tie 4 gada laiki, ka mums ir nav riktīgi karsts un nav riktīgi augsts. Mums ir tāds mērens visu laiku, neskatās tā periodiski pa dienām. Otrkārt ir tā augsne vairāk mazāk piemērota. Kalnā nav ļoti auglīga, ne tur atkal graudkopība nav iespējama. Nu, tad aiziet tas tīri filozofiskais, ja? Piens, aitas vai gaļas lielo. Tu tāds mūsu zemes dēls esi zirgu esēdis? Nē. Bet ja dotu? Nē. Bieži notiek tās visos. Reizi mēnesī, citreiz divreiz mēnesī. Tu visi sabrāc no visām Latvijas malām ar savu govīnu bagāžnieku? Nē, nu es to koordinēju arī saimnieku, tikai elektroniski piesaka. Nu, respektīvi, tagad ir ļoti vienkārši tu var sēdēt mājās, tu man piesaki, cik tev ir tie buļi. Es uzreiz visus samanedžēju, pa divām dienām pieslēdzu vairākas transporta kompānijas no 7 līdz 15 mašīnām katru dienu. Viņus katrā mašīnā pa 20-10 buļiem. Un tie ir Hereford, tas ir Charolais krustojums. Tur atkal limuzīna krustojuma. Limuzīnas krustojumā? Nē, tas ir Charolais krustojums. Šī izsola vairāk mazāk ir kā maza Latvijas vizītkarte, kas Latvijā ir. Tāpēc daudz cilvēki, kas pirmoreiz atbrauc, viņiem rodas priekšas, tāpat kā cilvēki tiecies. Ja? Tā viņiem arī pirmais priekšas rodas. Līdz ar to mans mērķis ir nevis savākt visus lopus, kas Latvijā ir, bet labākos lopus. Un viņus notirgot. Meitenes? Kā meitenes? Kad sievu ņemsi? Sievu ņems? Nu, vēl laiks ir. Es jau tēli negribu ņem.
ar veciem cilvēkiem ļoti grūti strādāt, viņus pārveidot ar jauniem ir vieglāk. Un kā es to daru? Nu, tad ar visādiem dažādu veidu bonusiem, tad sūtam uz tām ārzemēm, uz Vāciju uz kādām divām nedēļām, kuriem tad pie dzīvo pisoļu nama arī kādu lielo, redz, kā tas viss notiek, un tad man ir vieglāk ar viņiem, pēc tam ir tā kā, to vīziju, jo es viņam stāstu, uz kuriem mēs ejam, ko es gribu sasniegt. Un tad viņiem, nu, tas nav tā kā, nu jā, Kaspars kaut ko stāsta, viņiem ir tāds, viņi saisūta, viņi redz, saprot, uz kurienes grib iet. Kā tu ballējies pēc visu šīs apzinības, kuru tu šeit ikdienā strādā? Tiešajā nozīmē? Jā. Neballējos. Klau, tagad dodam vārdu jaunajiem. Un mūsu raidījumā ir 8 minūtes brīva laika jaunajiem režisoriem, kuri citkārt iespējams pirmajā kanālā nenonāktu. Reinis Spaile turpina apciemot dzimtos ērgļus un mēģinās kustināt nekustamo blaumani. Izrādās, nu, blaumans tā kā nekustāma vērtība latviešu apziņā ir mistērija. Stūrakmeņi. Jā, un lai turistus dabūtu tur, kur blaumaņa gars ir nekustināms, viņi to ir pacēluši 12 metrus virs zemes. Pagājušā nedēļa mēs kāpām kokos, braucām uz ērgļiem, sadalījāmies divās komandās. Vispirmo reizi satikāmies. Šonedēļ Kosmins un Alis turpinās ceļu, lai pētītu jauniešu enerģiju laukos. Kur mēs esam? Es esmu Andris. Pamats darbs man ir skolā, mākslas skolā. Tad otrs hobija darbs ir keramika. Man bija kādreiz pie mājas darbnīca. Darbnīca vēl ir mājas, vairs nav pašlē. Pa ceļām varbūt redzējāt skurstenis, kur stāv. Man arī vecāki no Latgaļas ir, bet nu, ito galā ir tā pie varakļmanīm. Jā, tu nu. Tā ir, ka mēs pāris ar tāds pusi čūris minās. Bet abi divēji tevi no tev galā? Jā, jā, jā. Un tu liek žināk, ko es puši čivis? Tu esi latgalīts, tu ir gan tā sanāk... Tikai ne savā vītā. Čivuļa kūce, izpēc. Nā, nu, ja jau tu dari itodas lītas, tu liek jau tu esi savā vītā. Man dāls tagad 18 gadi dālam. Būti garlaikojies pa sātu, nav ko darīt, tur staigojot draugi, nav vītis, kur aiziet. Kaut ko mēs mēģinājām darīt ar jauniešiem un bērniem, ar tiem lauku bērniem, kas dzīvo te pa miestiem, kuri nevar fiziski, teiksim, izbraukāt uz mākslas skolu. Un tad bija pāris projektiņi, kad mēs tos bērnus vācām, viņus veda paši vedā pie sevis uz to darbnīcu. Jūs arī dziedat varbūt? Es grabinu drusiņu perkusiju. Jā, es arī īstenībā spēlēju vienu štēlīti. Jā, man es vienīgais instruments, kur es tiešām normāli var spēlēt, tas ir kazū. Kas tas tāds ir? Šitais te. Ev, uzparādi. Kā viņš? Viņš darbojas no balsas vibrācijām, tur nav jābūš, tur ir... Aha. Jebko var nospēlēt. Jā, super, es parādīšu savu instrumentu. O. Tur esmu pārkāpšu noteikumus. Mūsu laikos jau jauniet ar plika blaumaņu biogrāfiju paņemt nevar. Viņam vajag, lai kaut kas sprāks, lai kaut kas notiek. Un tad lūdzu šeit ir. Viņš var iziet muzeju, viņš dzird par velniņiem, viņš dzird par zaplīzi, viņš dzird par tālu staurētāju. Un tad tas viss viņam arī ir. Un šī sakarībā arī muzeja dāmām ir
ir ļoti jauki, ja viņas varētu kaut ko tamlīdzīgi piedāvāt. Ja mēs cenšamies, lai ekskursijas ir interesantas, lai tie bērni, viņi arī uzzina kaut ko pa blāmu, protams, viņiem ir jāpaklausās, ko pastāst, un tad ir tā interaktīvā muzeja izzināšana. Es domāju, daudzi muzeji šobrīd meklē šīs te sadarbības iespējas. Un tad viņi saka, bet ziniet, bērni, te ir muzejs, un kā jau skolēns ir tajā muzejā dabūts, un kā mēs viņiem sākam runāt un stāstīt un darboties, viņiem jau patīk, galvenais viņš ir līdz šeienē jādabūt. Tātad tiklīdz būsim uzsākt šo trasi, vienmēr trasē būsim pieaķēti vismaz ar vienu šo drošības karabīni. Gadu bija ārzemēs, paceļoju, pastrādāju. Un sapratu, ka tomēr mājās ir labāk atbrauc atpakaļ. Un ir diezgan pagrūti atrast kaut ko, ar ko nodarbūt. Jo vienu, divus cilvēkus ar kaut kādām kopīgām interesēm varbūt var atrast, bet tomēr tas par maz. De humoru te daži ir parādījuši, kur varētu būt nobrauciens nav sēnā. Trosi atsiet pret koku un iet zemē iekšā. Principā, man liekas, šobrīd reģionos palikuši tikai jaunieši, kas mācās vidusskolā, un cilvēki, kas jau ir pēc 35, kas jau ir saistījuši reģionos savu dzīvi ar darbu, principā. Ļoti reti ir tādi, kas atbrauc tikai uz trasi. 99% es teiktu, ka tie ir muzeji apmeklētāji, jo muzejs tomēr šeit tas galvenais. Jā. Nu, mēs arī visu mēģinām radīt tā, kad ap muzeju apbraku vārdu, jo kaut ko citu šeit vienkārši rot nesaļās kaut ko citu darīt. Jā. Tā trīs gadus mēs kopā šeit esam novadījuši ieģērbtiņus, instruēt. Ja kaut kas trasē noteikti, protams, iet palīgā, palīdzēt kaut kur uzrāpties atpakaļ, nocelt kaut kur lejā. Patīkam darbu sajūta. Pirmām kārtām te ir Blaumans. Tikai tas pārējais viss ir tās pievienotās vērtības. Tieši tas, kas jauniem literātiem ir vajadzīgs. Mums ir nosauktas Blaumaņa vai nu darbu vārdos, vai nu tēlu vārdos. Mums ir Velniņa trase, tas ir vairāk iesācējiem un bērniem, tā, kas iet apakšu. Tad tur ir Velniņa tilts, Ieviņš šūpols un tā. Mums ir tālu. Iespējams, ka Rudolf Blaumanis rakstīja pasaku Velniņu, tad viņš iztēlojās, ka darbība varētu notikt pat brakos. Aiz Rīs ir zibenšķeltais akmens, un iespējams, ka Velniņi tieši no Elles ir izlīduši tur, kur ir zibenšķeltais akmens. Iespējams, ka Velniņi no turienes ir izlīduši. Un tā pļavā Velniņi esot lēkājuši puķītes plūkuši, taurinīšus ķēruši. Saka, jūs varētu pamēģināt, varbūt jūs nokļūt Ellē. Un dažam, kurš tā varbūt gribētu par Velniņu vai tādam ekstrēmākam bērnam gribas tur ielīt. Un pa to laiku ienāk arī laupītāji sētā. Un tas zirgs arī sāk trakot, un līdz ar to laupītājs nokrīt un nolauš kaklu. Viņi neizpildīja, ko lielais velns viņiem lika darīt, jo lielais velns gribēja apprecēt princesi. Un kas tur nesanāca. Viņi iemet uz upītē, sāk peldēt, bet peldēt viņi netrot. Bet no tās lielās mazgāšanas viņi pamazām kļuva arī baltāki un baltāki. Būtībā viņi izveidojās kā cilvēka bērni. Nē, bet man šķiet, ka diezgan aktīvi viss notiek. Cilvēki dara un cilvēki rīko un dod arī vietu jauniem cilvēkiem izpausties. Un ko mēs tālāk darām? Zin! Uz Latgali! Mēs varētu braukt uz Latgali! Jā! Jā, Latgaļa kāzes, tad jā! Jā, bujākā džanglīs masīvs, kibrvandesānā, jā! Ar baltām villainītēm apsegušies, un cits pie cita mīļi pieglaudušies. Pļāvā stāv balti bērs. Tur viņi ir. Tas ir Jaunstrabiņš. Tas ir Jaunstrabiņš, tieši tā.
Nereta, mēs neretieši. Mēs runājam ļoti smaiķi. Mēs neretieši esam lepni. Augšzeme, Augškurzemes sēlija. Jo sen, te bija, nu, te piederīja, te bija Kurzemes hercogiste. Nu, Augškurzeme tā arī sāka saukt. Jeb Augšzeme, Augškurzeme, Augšzemes sēlija. Sēlijā ir viss kopā, izņemot jūru. Ir kalni, ir azari, jūras nav meži. Nu, aizbrauciet uz sauku. Kur vēl skaistākā saukā? Klusi. Mežā nakts ir ienākusi. Nu, iz melna priekšotiņa, balta raskaisa viena. Aber apses, aber bērzus, aber man šaudo taktu. Vesām vasarām. Zini, kā tagad sauc šo skatu, ka tie koki bez lapām ir. No? Ka tās lej un ka tā velšana. Kādreiz to kāds būtu sauc par burvīti, tagad to sauc par eglīti. Es joprojām pa purvīti. Es atradu to vietu, kur mēs esam reku kartē. Mēs esam sēlijā pie ļoti, ļoti gara ezera. Tas ir garākais ezers vispār šajā apkaimē. Garākais ezers šajā apkaimē. Un mēs esam augstā, ļoti augstā punktā. Un tagad palīdzies man noslēgt. Go. Ar domu, ka skaisti. Nu, noteikumi ir tie paši. Jūs meklējat, atrodat, un tajā vietā, kur atrodat, tur arī nofotografējaties. Noliekat atpakaļ un bildi publicējat facebook.com/t.raidījums. Nu, viss. Beidzam? Nē, vēl nē. Divas lietas vēl. Nākamajā raidījumā, 9. maijā, skatīties, kā mūsu jaunie, tātad stāvokie, dosies uz Liepāju un centīsies izdzīvot ar piecīti dienā. Un mēs brauksim uz Baltinavu. Jā, bet Liepājnieki un vēl daži lielo pilsētu iedzīvotāji līdz rītdienai 3. maijam var vēl piedalīties konkursā LMT Latvijai, respektīvi par labām idejām, kā uzlabot vidi, kurā jūs dzīvojat. Pieteikties te. Te. Tagad gan. Viss.